Čau visiem! Šodien es atbraukšu uz ļoti interesantu pasākumu. Tas būs Porsche Shopper pasākums, kas notiek FBO aviācijas centrā. Un manuprāt, būs ļoti interesanti, tā kā dosimies iekšā paskatīties, kas te notiek. Protams, pie ieejas šajā te FBO privāto lidmašīnu terminālā sagādīja 6 ļoti skaistas un ekluzīvas Porsche automašīnas. FBO privāto lidmašīnu terminālis ir atzīts par labāko Eiropu. Un mūsu izgāja tādā nelielā ekskursijā paskatīties lidmašīnas helikopters. Un atrājām arī sienu ar autogrāfiem ar cilvēkiem slēmiem, kur ir bijuši šajā te terminālā. Izvedāja mūsu arī pa dispečeru centru, parādīja, kā notiek īstais nopietnēs darbs. Protams, mūs arī ļoti garda pārparoja un izrādīja šo skaistākās jaunās kolekcijas. Arī es uzlaikošu šo rozā zelta un tārauda pūksteni ar zaļo ciparnīcu un skaisto rokas sprādzi, kas ir ļoti aktuāls šajā sezonā. Nu ko, piezdāma Porsche? Sēžu foršajā Porsche Boxster S. Oranžā krāsā ir ļoti skaistā. Un šodien slēmēja ļoti skaistu plakatiņu no šo pārdu izlauzē, par ko esmu ļoti priecīgi, parasti nekad nelēmēja izlauzēs. Tā kā superīgi! Atgriezies mājās no superīgā FBO, Porsche un šo pāru pasākumu vēlajām brokstīm, ekskursiju. Jā, kā izrādās tur Latviju, tikai uzpildīt savus privātās lidmašīnas, ierodās ļoti daudz slaveni cilvēki. Piemēram, kā Alibabas īpašnieks, Jacks Ma, vai bijis jau Karls Lagerfelds un daudz citi, viņas ceļojot no Āzijas, visu šo te garo gabalu, viņas mums Ameriku, piestāja Latvijā, lai uzpildītos, jo mums Latvijā ir ļoti Porsche privāto lidmašīnu terminālis, ļoti skaists ar kvalitīvu ēdienu un patīkumu atmosfēru. Tāpēc, jā, viņi piestāja šeit uzpildīties. Tā parādīšu jums dāvanas, kuras man sadāvināja šajā skaistajā pasākumā, par ko esmu ļoti, ļoti pateicīgi. Viena no šiem te dāvanām ir ļoti skaists Shopper. To es izlozēju, laimēju. Tas ir ļoti skaists Shopper lakatiņš ar sirsniņām un briljantiņiem, kuru var uzsēt gan uz kakla, gan pie somiņas. Gan visur citur, manuprāt, tāds ļoti, ļoti skaistas klasisks, un kur neapklēt izdēļos. Tad uzdāvināju daudz dāvanas no Porsche centra, un, piemēram, arī dienu dāvana šajā Porsche maisiņā bija no Shopper, kas, manuprāt, ir ļoti, ļoti skaistas krāsas plānotājs piezīme blociņš, kurš varēs skaistā mazā somiņā. Tad dāvana no Porsche centra. Arī šādā skaistā ļoti kastītē ir maza personalizēta Porsche mašīnīte ar manu vārdu. Un dāvana no FBO Rīga, kas ir šis te privāto lidmašīnu terminālis, ir Ceruti vai Ceruti. Es īsti nezinu, kā izrunā šo brendu, ja kādas ziņu, tad dodiet ziņu. Tāda ļoti kvalitatīva, skaista, augstas klases, pilds pols zelta. Tā kā jā, esmu ļoti priecīgi, ka esi tik uzaicināti uz šo pasākumu. Liels paldies šo pārtu Porsche un FBO Rīga. Un arī jums liels paldies, ka skatījāties. Cerams, ka jūs patika šis video. Un uz nākamajai reizei. Tā!